Nākošais sižets ir par to, ka vesels cilvēks, nu pilnīgi vesels cilvēks, ļoti īsā brīdī var kļūt par invalīdu. Kāda mūsu radījuma skatītāja ir ļoti neapmierināta ar šo te pieturu. Viņa ar 10. tramvā ierodas uz darbu, dažkārt līdz ņem arī savu bērnu, līdz ar to ir ar bērnu ratiņiem. Bet šeit no gājēja pārējais, viņa nespēja droši nokļūt šeit pāri. Tam, ka ar mazās tērša dielas pieturu viss nav kārtībā, piekrīt arī citi uzrunātie, kas no šīs pieturas dodas tālāk centra virzienā. Viņi gan zina, ka stāvēt ielas otrā pusē pie pieturu zīmes labāk nevajadzētu. Kāpēc tu esi stāv šajā pusē, nevis tur, kur ir soliņš? Tāpēc jau dažreiz, kad nāk tramvajs, automašīnas nevienmēr laiž pāri, un tad ir intensīvas attieksme un nevar tikt pāris tramvai. Kādreiz arī gadījies, ka tu varbūt neesi paspējis pat uz tramvai? Nu, nav gadies, es jau vienmēr stāvu šajā pusē. Jā, tu esi iemācies, tu kā jāstāvu šeit. Jā. Rīgas satiksmi šajā pieturvietā nekādas problēmas nesaskata. Visi vienmēr tramvaju paspējot. Ierunājām par stāvstīles pieturviet, tad nē, no vadītājiem mēs neesam saņēmuši sūdzības. Bet kā tad īsti ir, kad piebrauc tramvajs, mašīnām šeit ir jāapstājas? Nav spēkā šie noteikumi, kas ir piemēram kā Brīvības ielā, kad uz brauktuves ir arī tramvaja sliedes, kad izkāpjot no tramvaja, pasažieris nokļūst uzreiz brauktuves, kurā autovadītājiem automātiski ir jāapstājas un jāpalaiž gājēji. Šajā posmā šis te normatīvais punkts nedarbojās. Te ir ļoti intensīva satiksme principā visu laiku un šeit ir ļoti viegli nokavēt tramvaju. Nu, teiksim, ja tu esi māte bērnu ratiņiem, tas ir diezgan riskanti tikt pāri. Ilgi nav jāgaida un ieraugām arī jauno māmiņu ar ratiņiem. Rādās, ka autobraucēji labi pārzina ceļu satiksmes noteikumus. Šeit, kad piebrauc tramvajs, pāri ielai nav jālaiž neviens, bet jaunā ģimene ar bērnu ratiņiem. Nu īpaši droši tas neizskatās. Gājējiem nav īpaši bīstams šis te posms, jo mēs arī skatījāmies un analizējām ceļu satiksmes negadījumu skaitu. 10 gadu laikā šajā te posmā nav bijis neviens negadījums, kur ir iesaistīts gājējs. Tīri vai neticami, tomēr, vai kādreiz šeit ir iespējams sagaidīt gājēju pārēju? Pēc valsts standartiem ir noteikts cilvēku plūsmai, kādai būtu jābūt šajā te posmā, lai mēs uzstādītu neregulējumu gājēju pārēju. Šajā posmā nav tik daudz gājēju, kuri šķērso šo posmu, līdz to nav plānots mums ierīkot neregulējumu gājēju pārēju jeb zebru. Kā dzirdējāt, mazās tērštielas pieturā nekas nemainīsies. Šeit nebūs arī gājēju pārējais. Tā būs varbūt vienīgi tajā brīdī, ja kāds riskējot ar savu dzīvību, šķērsojot ielu, cietīs avārijā.